Nu, čau visiem! Čau, čau, man mīļie draudziņi! Jūs tagad domājat, ko es vispār šeit daru? Ko es daru tādā brīnišķīgajā parkā, jā? Un kāpēc vispār ir tāda skaņa neparasta? Kāpēc es runāju par skaņu? Skaņa ir vispār ļoti svarīga mūsdienās filmmakingos un video vlogos un tā tālāk. Un tāpēc mēs parunāsim šoreiz, vai vispār ir nozīme skaņai. Es paņēmu līdzi visus savus audio mikrofonu, karoču, visus mikrofonus līdzi. Un mēs tagad testēsim un salīdzināsim, cik labi. Kāda ir starpība starp mikrofoniem, bez mikrofoniem, oriģināla skaņa no pašas kameras, nu, un karoči visu mēģināsim vispēc kārtas. Tāpēc, uz šo brīdi mēs rakstam iekšos Panasonic GH4 bez ne jebkāda mikrofona. Mikrofons ir pats oriģināls no pašas kameras, nāk raksta manu balsu iekšā, jā? Ja? Tātad, jūs visu varat dzirdēt. Es nezinu, es pieņemšu, teikšu vienu teikumu uz visiem mikrofoniem, lai jūs varētu vienkārši konkrēti redzēt un dzirdēt visu, karoči, kā viss skan. Nav svarīgi, es pateikšu vienu teikumu, pieņemsim, šodien labs laiks, es gribu kakāt. Nu, es ceru, ka ar to pietiks, ja? Un tagad mēs pārslēgsimies uz Rode mikrofonu. Kādu mikrofonu? Es jums tuviņu parādīšu, saizmirs izvēlēt. Re, kur ir Rode mikrofoniņš, ja? Re, kur tas ir, lai vējš nepūš iekšā. Tā, un tagad mēs rakstīsim ar šito mikrofonu uz 3, 2, 1. Lūk, un tagad skaņa ir ar Rode mikrofonu piesprauts pie kameras augšas. Tur augšā var piesprauts, jūs laikam noteikti zini. Tāpēc tā, atkal mans teikums, šodien ir ļoti labs laiks, un man gribas kakāt. Jūs redzat kādu starpību no oriģinālā mikrofona, kas ir kamerā iebūvēta, un mikrofona, kas ir piesprauts ārējais mikrofons. Es nezinu, kā viņi pareizi nosauc. Es zinu, jūs visi profīši, kam jau tāda mikrofona ir un tā tālāk, jūs visi zinat, viņš domā, ko tas stulbens mūd, es jau visi zinu, bet tas laikam vairāk ir domāts tiem, kuri nesaprot, ja, un nezin, un nekad nav dzirdējuši to starpību starp skaņām mikrofoniem un vispār kāda ir nozīme tam mikrofonam, un cik svarīgi ir laba skaņa. Tas tikai par skaņu mēs runājam, ir viss svarīgi vispār filmēšanā, bet šoreiz mēs runājam tikai par audio. Tāpēc, tagad, jūs redzējāt šito testu, tagad mēs pārslēgsimies uz... Što? Un tagad mēs pārslēgsimies uz wireless mikrofoniņu. Re, kur ir wireless mikrofoniņš, tas ir saucamais bezvadu mikrofoniņš. Un redzēsim, kāda ir skaņa. Šitas nav no labākajiem bezvadu mikrofoniem. Tas ir tāds budžeta lētas variants, bet no tiem lētajiem tas ir skaitās vislabākais. Tāpēc tā, pārslēgsimies tad uz šito mikrofonu. 1, 2, 3. Lūk, un šitas ir bezvadu mikrofons. Kāda ir plusi bezvadu mikrofona? Plus ir tikai viens. Tu var pārvietoties, principā, nu, ir limitēts attālums, jo dārgāks mikrofons, jo lielāks attālums, jo lētāks mikrofons, jo mazāks attālums, tas nozīmē mazāks vājāks signāls, jā, un tā tālāk, jā. Bet, nu, pastīsimies, es vienkārši iešu tagad atmuguriski, jā, un jūs varēsiet dzirdēt man visu laiku varēsiet dzirdēt. Šodien ir ļoti labs laiks, un es gribu kakāt. Tā, tiesim bišķi vēl pāris soļus. Šodien ir brīnišķīgs laiks, un es gribu kakāt. Beidz man sekot. Nu, beidz man sekot. Šodien ir brīnišķīgs laiks, joprojām ir signāls, un man gribas kakāt. Iesim vēl bišķiņ tālāk. Man liekas, tādi idioti, es laiku viņiem jāfilmē kaut kādus vlogus, un es laiku jāceņšās kaut. Šodien ir brīnišķīgs laiks, un man gribas kakāt. Tu bieksi man sakot. Nu, un uztaisīšu vēl pēdējus pāris solīšus, es domāju, tālāk neiesim, jo pilnībā šito, es domāju, ar šito attālumu pilnībā pietiek, iesim tālāk. Vienkārši cūks, man liek, vienkārši staigāt tādas attālumas, es nevaru. Labi, ka man nevar dzirdēt no tāda attāluma. Nu, kā redziet, es esmu diezgan tālu no jums, un man liekas, tas ir pilnīgi tiekam, ja jūs filmējat kaut kādas, es nezinu, intervijas, koncertus vai vēl kaut ko, nav svarīgi. Šodien ir brīnišķīgs laiks, un man gribās kakāt. Jūs redzat? Tagad es skriešu uz jūsu pusi, skriešu uz šitā sīkā, un jūs redzēsiet, ka signāls pilnīgi nepazūd. Aronī, skrienam, skrienam! Nu, tāds ir baigais plus tādiem mikrofoniem, bezvadu mikrofoniem, bet vienīgais, ko es vēl gribēju piebilst, jums ir vajag baterijas, ja? Un es vienmēr jāsako, lai ir labas baterijas, lai viņas ir vienmēr pilnas, lai viņas nenosēžās nevajadzīgos brīžos vai kaut kādās svarīgos momentos. Tāpēc, labi, mēs pārrunājam par šito, jūs redzēt, kādas starpības skaņās ir, ja? Un es tagad pārslēgšos uz vadu mikrofonu. Tas ir tāds klip mikrofoniņš, bet ar garu, garu vādu, 6 metri, 1 sekundī.
Nē. Starp citu, jā, jūs varat redzēt mikrofons, tas bezvada mikrofons ir piesprosts man te, pie krekliņa, viņu var, protams, paslēpt, ielikt kabatā, bet es, nu, es nečikarēšos tagad. Labi, tagad mēs pārslēgsimies uz šito mikrofonu. Mikrofona nosaukums ir Audio Technica Omni ATR3350. Tāds mikrofoniņš tur ir vēl baterijas iekšā, viņu var ieslēgt un izslēgt. Laikam, ne, 6 metri, es laikam melo, 3 metri garš, bet nu, 3 metri, tas ir diezgan garš īstenībā, es vēl pateikšu vienkārši. Vot, tagad mēs pārslēgsimies uz šito mikrofonu, jo godīgi šis mikrofons ir mans viens no mīļākajiem, viens no favorītiem. Šis mikrofons man tiešām ļoti patīk, tāpēc pārslēgsimies uz viņu. 1, 2, 3. Nu, lūk tā, tagad mums ir jauns mikrofons ar vādu mikrofons, ar diezgan garu vādu. Aron, neaizties to vādu. Neaizties to. Uģi, Aron, slišiš ņitrogai? Mikrofons ir diezgan garš, re, kur viņš ir. Es īstenībā nezinu, cik viņam metri ir, bet tu mēs viņu attīsim. 6, domā, 6 metri ir. Nu, re, kur mēs varam mērīt. Re, tā. Es ceru, ka mani var dzirdēt. Es ceru, ka mani var dzirdēt. Nē, nu ir kaut 6 metri. Diezgan labi. Bet nu neviens jau tā netaisīs tādu interviju. Sveicināt! Šodien ziņās mēs jums pastāstīsim, ka Gatis Ulmanis nozog naudu no Latvijas Republikas Audus Medzēļu. Un tad Daivā Ervīta Freiberga vienkārši nevarēja un atbrauc uz Latviju, lai varētu mēs jau kaut palika pret. Es atvainoju, es nezinu, kas man uznāca. Vo, katrā gadījumā mikrofons skaņas ziņā Aron. Mikrofons skaņas ziņā ir diezgan labs, man viņš patīk, ja jūs filmējat kaut kur telpās, kur vienkārši vādu tur zem galda var paslēpt, ja, un neviens viņu neredzēs, tad šis mikrofons ir tiešām ideāls, viņš nav dārgs, viņš maksā laikam kaut kur 29 eiro apmēram, jūs varat paguglot, pastīties Amazonos un tā tālāk, ja. Nav dārgs, bet skaņas ziņā labs, bet nu, ja godīgi, es pirmo reizi mūžā tagad testēju visus savus mikrofonus, tāpēc nezinu, kas no tā sanāks, bet man pašam ir interesanti, ja. Tālāk, kas mums ir? Mums laikam viss ir iziets. Man palika diktafons. Pārbaudīsim diktafonu? Nē, nepārbaudīsim diktafonu. Diktafonu nevajag. Diktafons ir diktafons. Aroniņ, tā, lūk, jūs redzējāt visu šito salīdzinājumu skaņā. Kurš no mikrofoniem jums patīk visvairāk? Spriežiet paši. Es par to jums vairs nevarēšu neko pateikt, tāpēc, ka es vēl nezinu, kāds būs īstenībā rezultāts. To es varēšu pateikt, kad es uzmantēšu šito vlogu. Tāpēc, es, kamēr mēs to filmējam, es tomēr gribētu jums vēl parādīt mikrofonu salīdzinājumu manai action kamerai Sony X3000. Tā, salīdzinājums būs oriģināla skaņa, kur skaitās ļoti labi, un skaņa ar nelielu mikrofonu klāt. Ja? Mikrofons ir diezgan lēts, viņš maksās 7 mārciņas, tāpēc to viņi pārslēgsimies uz šito kameru, un jūs varēsiet redzēt starpību. Tālūk, tā kā viss ir tagad nofilmēts, es pārslēdzos uz Sony X3000 kameru. Ja? Vispār skaņa, oriģinālā skaņa no šitās kameras ir tiešām ļoti, ļoti laba. Bez jebkādiem ārējiem mikrofoniem šitai kamerai skaņa ir vienkārši ideāla, ja? Bet tomēr ir vērts pārbaudīt, ja tu piesprauti šitādu mikrofoniņu klāt. Plus es varu vēl piesprost klip mikrofoniņu klāt arī ar to 6 metru, ar to 6 metru garu vādu, ja? Tāpēc pārbaudīsim tagad skaņu. Šodien ir brīnišķīgs laiks un es gribu, ko? Kakāt, tieši tā. Un tagad pārbaudīsim ar šito mikrofonu. 1, 2, 3. Lūk, tāda ir skaņa ar mazo mikrofoniņu, ārējo mikrofonu. Jūs varat redzēt, kāda starpība. Noteikti starpība ir daudz labāka. Vairāk bass laikam tur ir, vairāk skaļumu viņš vienkārši uztver. Ja? Plus ir tas, pareizāk tas nav plus, man vienkārši es gribēju pateikt, piebilst tas, ka šis mikrofons nav vērsts uz manīm. Tas mikrofons ir vērsts uz otru pusi. Tāpēc jūs varat redzēt, kāds ir rezultāts. Ja mikrofons būtu vērsts uz manīm, tad rezultāts būtu vēl labāks. Bet man liekas, ar šito rezultātu ir pilnīgi pietiek. Man personīgi. Kā jums, es nezinu. Tālāk, ko es gribēju vēl pateikt? Nu, ja jums patīk šis vlodziņš, protams, šerojiet šito vlogu, spiediet laiku un...
būtu forši, ja jūs varētu vēl uzspiest to zvanību blakus subscribe. Es godīgi nezinu, kāpēc viņi ir jāspiež, kāda viņiem ir starpība. Subscribe zvaniņš, jo subscribe tu saņem visādas ziņas par to, ka ir kaut kāds vlogs iznācis, ja, un tikpat labi ar to zvaniņu, stuvo zvaniņu, pilnīgi viss tā pati funkcija. Ja es kaut ko nesaprotu un ja jūs zinat vairāk informācijas par zvaniņu un subscribe, lūdzu rakstiet komentos, mēs visu to izstudēsim un mēģināsim saprast. Bet pagaidām, ja jūs pat esat iesubskraibojies uz manu kanālu, lūdzu ieiet vēlreiz manā kanālā un nospiediet to zvaniņu katram gadījumam. Es nezinu, katram gadījumam, kas zina, kaut kas notiks, vienkārši nē, es raudāšu, nevarēšu izturēt šito. Labi, es ļoti atvainojos. Tā, neliela ziņa, nākamais vlodziņš būs konkursa paziņojums. Konkursa paziņojums, tāpēc lūdzu, skatoties, sekojiet manam kanālam, būs konkurss, gatavojiet savas kameras un tad līdz redzītei, ja? Un visiem čau, mani mīļa draudziņi!